Čau! Mani sauc Dace un es studēju fizikas maģistrantūras pirmajā kursā. Fizikas maģistra studiju programma ir piemērota gan fizikas, gan citu dabas un inženierzinātņu interesantiem, kas vēlas nākotnē darboties inovatīvās un tehnoloģiski attīstītās jomās. Studijas sniedz daudzpusīgu, fizikā un pētniecībā bāzētu izglītību, kas izaicina un palīdz man spēt vairāk un tā nodrošinot konkrētu spēju darba tirgu. Fizikas maģistrantūrā mēs aplūkojam gan vispārīgas, gan specializētas fizikas tēmas, attīstot pētnieciskās, analītiskās un IT prasmes. Studiju neatņemama daļa ir pētnieciskais darbs, ko mēs veicam jaudīgu zinātnieku vadībā. Un procesa laikā mēs iemācāmies strādāt ar jaunāko zinātnisko literatūru, analizēt, interpretēt un skaidrot rezultātus, tos prezentēt un apkopot publikācijās. Vairums studentu veiksmīgi apvieno studijas ar darbu zinātnē vai inovatīvā uzņēmumā. Programma ļauj specializēties kādā konkrētā fizikas jomā vai kombinēt dažādas izvēles. Un iespēju ir tiešām daudz – materiāla zinātne, nanotehnoloģijas, lāzerfizika, procesu modelēšana, kvantu fizika, biofotonika un teorētiskā fizika ir tikai dažas no tām. Man personīgi visvairāk interesē kvantu fizika un ar to saistītās jomas, tāpēc studiju procesā es izvēlos kursus, kas ir vairāk saistīti tieši ar šo virzienu. Nelielajā programmas obligātajā daļā mēs iepazīstam specializāciju pamatus un ar tām saistītās visiem noderīgās zināšanas. Sekojot līdzi jaunākajiem fizikas pētījumiem, mēs attīstam vispārējās prasmes, apgūstam datormodelēšanu un dažādas eksperimentālās prasmes laboratorijas darbos, kā arī izejam praksi, lai ieraudzītu reālā fizika ikdienu. Erasmus Plus studijas semestra garumā ir papildus iespēja iegūt starptautisku studiju pieredzi un jaunas zināšanas arī citās fizikas jomās kādā no daudzajām partneru augstskolām Eiropā. Pēc maģistrantūras mēs varēsim studijas turpināt doktorantūrā Latvijā vai ārzemēs, vai arī uzreiz uzsākt darbu pētniecībā vai tehnoloģiju uzņēmumos. Kā jau minēju, liela daļa studentu darba vietu atrod jau studiju laikā prakses vai maģistra darba ietvaros. Es personīgi papildus studijām izvēlējos strādāt Latvijas Universitātes Lāzeru centrā, kur arī izstrādāju savu maģistra darbu. Lāzeru centrā tiek veikti gan eksperimentāli, gan teorētiski pētījumi, kas ir saistīti ar vielas un gaismas mijiedarbību. Studentiem ir iespēja iegūt arī fizikas skolotāja kvalifikāciju, specializējoties fizikas didaktikā un papildus ārpus studijām izejot prakses skolā. Manuprāt, studiju laikā liels ieguvums ir ne tikai padziļinātas zināšanas konkrētā fizikas jomā, bet arī spēcīga un attīstīta loģiskā domāšana un prasme risināt visdažādākos problēmu jautājumus no cita, ordināla skatu punkta.